325 pasākumu, kuros piedalās vairāk nekā 1400 dalībnieku no 90 valstīm. Tā šogad norit lielākais bērnu grāmatu tirgus pasaulē – Boloņā. Latvija pārstāv vairāki grāmatu autori un ilustrātori, kā arī 7 izdevniecības. Un, protams, ierasts, ka mūsu pārstāvniecība grāmatu tirgu rīko platforma Latvijan literatūra. Šogad mēs esam tikuši iekļaut divās fantastiskās nominācijās, kas ir izcilis bilžu grāmatas, kur no 100 grāmatām mums ir 3 latviešu grāmatas, izdevniecība liels un mazs. Tad viena no grāmatām ir iekļūsi nepublicēto grāmatu simtniekā. Tad ir divas mūsu ilustrātoras iekļuvušas simtniekā no 2000 vairāk ilustrātoriem, kas pieteicās. Kā secina Ilze Jansone, ik gadu bērnu grāmatu tēmas tikai apliecina to autoru izdomu. Tie ir dzejoļi, komiks un īsproza. Tomēr latviešu grāmatām ir novērojama būtiska atšķirība no, piemēram, Eiropā izdotajām. Ja mums latviešiem patīk vairāk lasīt, tad kā mūsu aģents saka, ārzemniekiem patīk vairāk skatīties bildēm. Tad es gribētu teikt, tas trends, kas ir mums, bērnu grāmatu izpratne ir mazliet savādāk ārvalstīs, tur ir vairāk bildes un tad ir tas stāsts. Bet tēmas, jā, ir ļoti dažādas. Tirgus ietvaros notiek arī 10 lekciju un sadarbības semināru. Viens no tiem arī Latvijas un Taivānas grāmatu izdevējiem, kas bija pirmais šāda veida sadarbības veicināšanas pasākums. Kā uzsver Latvijas stenda rīkotāji, interese par mūsu autoru bērnu grāmatām ārvalstīs kļūst arvien lielāka. Ja mēs ar kaut ko pasaulē izejam un gūstam atpazīšanu, tā ir bērnu grāmatas. Un mums viņas ir ļoti spēcīgas, mums ir augstas kvalitātes ilustrātori, kas arī to pierāda. Mūsu ilustrātori ilustrē ne tikai mums, viņi ilustrē ārvalstu izdevējiem. Tā kā mums ir ļoti spēcīgi un izteikti ilustratori. Šogad Boloņas bērnu grāmatu tirgus atzīmē 60 gadu jubileju. Latvija ar Nacionālo valsts stendu tajā piedalās kopš 2011. Gada. Grāmatu tirgus Boloņā noslēgsies 9. martā. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.